šķiršanos veicina abi dzimumi vienādā skaitā tajā pusmužu krīzē. Tas nu gan nav, ka vīrieši skrien pie tām jaunām un sievietes svēts ir. Ja? Vienādā skaitā, tikai sievietēm šis motīvs ir tāds, nu, pret kuru tā kā, vairums sabiedrību un apkārt, nu, teikt, nu, jā, es saprotu, nu, pēc kam tu tiešām cik ilgi to ar viņu mocīsies? Un par sievieti tā nevar pateikt, vai ne? Nu, vīrietim par sievieti. Nu, jā, ja vīrietis tā saka, pagā, nu, es, kā tas skan vispār, vai ne? Jā, neskan, nav tādas frāzes. Tas neskan frāzes. Galīgi. Un, nu, jā. Nē, vīrietis saka, man viņa apnikus, un man viņa krīt uz nērmiem. Bet tā saka, lai nepareizi, kā apnikt var. Nē, nu, bet nu, nopietni, mēs tagad tā runājam, bet nopietni, ja tā man pateiks viens vīrietis, man sieva apnika, es šķiršos. Bet, ja sievieti, man ir tiešā tekstā teikuši, pēc kāpēc jūs šķirties, nu viņš man ir apnicis. Un tad tas uzreiz, tā ir vesela paketa, ko es kazim tā ir, viņš ir slikts, nespējīgs, impotē, kāds viņš ir, man viņš apnicis.